Jauniešiem Daugavpils novadā patīk sportot. To apliecināja rekordlielais pieteikto komandu skaits jauniešu 4. Ziemas sporta spēlēm Špoģos. Pēc Daugavpils novada domas priekšsēdētājs Janīns Jelinskas uzrunas un veiksmes vēlējumiem 16 pagastu jaunieši uzsāka sacensības jautros un netradicionālos ziemas sporta veidos. Visapkārt skanot smiekliem, atbalstu uzsaucieniem un gavilēm, neminot aiztraucās 4 stundas. Jaunieši brauc ar kamanām, ragaviņām, slēpoja, šāva mērķi, meta ripu vārtos un citādi izbaudīja ziemas prieku sportiskās aktivitātēs. Disciplīnā velkam aizvelkam starp jaunietēm vislabākos rezultātus un 3. Vietu ieguva Inese Puzāne no Kalkūnas. 2. Ērika Karņicka no Maļinovas pagasta, bet 1. Jolanta Pļiska no Demenes. Starp jauniešiem 3. Vietā ierindojās Jevģēnijs Lazarevs no Laucesas, 2. Un 1. Maļinovieši Aleksandrs Kondratenkovs un Sandrs Mozulis. Jautrajā biatlonā starp jaunietēm visveiklāk veica distanci un trāpīja mērķi Viktorija Silčonaka no Taboris, Inese Puzāne no Kalkūnas un 1. Vietā Santa Jurkeviča no Biķerniekiem. Starp jauniešiem šajā disciplīnā 3. Vietu ieguva Aleksandrs Mihailovs no Nīdzgales, 2. Inga Spraņevskis no Naujienas un 1. Vladislavs Tankēvičs no Taboris. Hokeja ripas metienos 3. Vietu ieguva Valērija Ždanovska no Naujienas, 2. Kristīna Cirsi no Līksnes un 1. Lāsma Rubina no Vaboles. Starp jauniešiem sekmīgi bija ambelieši Jānis Krasovskis un Raimons Rajeckis. Savukārt zelta saņēma Jānis Kuriga no Vaboles. Braukšanā ar lielajām kamenām bronzas medaļas ieguva Višķu pagasta jauniešu komanda, Sudrabu Līksnes komanda, bet zelta Laucesa. Braukšanā ar ragaviņām 3. Vietas godalga saņēma Vabole, 2. Vietā Dubna, bet 1. Atkal bija nepārspēti laucesieši. Slēpošanas stafetē 3. Vietu ieguva Maļinova, 2. Vietu Biķernieki, bet 1. Tabore. Вот, значит, ноль. Поехали вокруг фишки. Смотреть надо было, где были. В кабинете. Команда jautrajā stafetē 3. Palika Dubna, 2. Demene, bet 1. Kalkūne. Kopvērtējumā olimpiskajā sešniekā iekļuva Svente, Nīdzgale un Vabole. Bronzu saņēma Demenes komanda, bet Sudrabu Līksne. Nu ko, par 2013. Gada Daugavpils novada jaunatnes ziemas sporta spēļu uzvarētēju kļuva Laucesas pagasta komanda. Spēcbalu par sacensību organizēšanu tika apbalvota Špoģu vidusskola un Višķu pagasta pārvalde.